Re, viss ēters ir te! Liepājas teātra virtuālais iestudējums Saprašu un nesaprašu ir par bērniem, kuru ģimenei pievienojas adaptēts brālis. Bērni dodas ceļojumā, kur sastopas ar pārsteigumiem un pārbaudījumiem. Un kā atzīst iestudējuma režisors Dmitrijs Petrenko, stāsts ir par vēl ko citu. Gan par to, kā tas notiek, ja bērns uzrodas ģimenē no bērnu nama. Un otra svarīga tēma, kas man liekas ir arī ļoti aktuāla pieaugušiem, tā tēma ir empātija. Mēs tieši gribējam parādīt, kā to empātiju var iemācīt bērniem. Kā notiek, kas notiek, ja tu saskaries ar kaut ko, no kā tu baidies? Iestudējumā piedalās jaunie Liepājas teātra aktieri, starp kuriem arī lugas autori Kintijas Tūre. Jauniešiem šis patiešām ir meistarības pārbaudījums, jo ik reizi nākas spēlēt digitālās dekorācijās, kuras redzams skatītājiem, bet aktieriem tās nākas tikai iztēloties. Šīs koncepcijas, kā arī animācijas un kostīmu autors, ir videomākslinieks mīnus 8. Bērns tā kā uzrunā, kad ja tiek pieminēts TikToks vai rādīts vai Minecrafts, nu, dažādi šie atslēgas vārdi, kas nu, vienkārši paņem tos bērnus uzreiz. Bet tāpat laikā joprojām strādā vecās labie paņēmieni ar dziesmām, pieņemsim, kaut kāda multiņa estētika ļoti daudz izmantojām, un tās lietas arī strādāja. Vēl viens draudīgs manevrs vai apsaukāšanās, un es tev pārvērtīšu par zeķi. Katru reizi virtuālā teātra zāli var piepildīt aptuveni 50 skatītāji. Autori izceļ to kā plusu. Izrāde notiek reālā laikā Zoom platformā, un tā ir iespēja redzēt skatītāju reakciju, kā arī komunicēt ar viņiem. Tas ir tik simpātiski redzēt, ka tas bērns varbūt ir kopā ar mammu vai tēti vai vēl kādu citu pieaugušo vai skolotāju, jā, tā kā piedalās un sēž, un ja viņam kaut kas varbūt tur gribas padalīties, teātriem es bieži sakam tur kuštu, nedrīksti tur traucēt aktierus, bet šeit ir forši, ka viņš var uzreiz tā kā pajautāt kaut ko vai dalīties savās emocijas ar to pieaugušo, kas viņam ir blakus. Saprašu un nesaprašu ir iekļauta Liepājas teātra digitālajā repertuārā, un šobrīd zināms, ka nākamā izrāde plānota 5. novembrī. Tas ir super! Jānis Lācis, Pēters Burkevičs, Latvijas televīzija.